Vai Ličinējā valdības koalīcija turpinās darbu un vai šovasar gaidām valdības maiņa? Skaidrības nav ne tikai opozīcijas, bet arī pašiem koalīcijas spēkiem. Atkārtots mēģinājums piecām Saeimā ievēlētajām partijām runāt pie viena galda plānots šonedēļ. Un tās par spīti tam, ka iepriekš uz šādu sarunu no koalīcijas ieradās tikai Jaunā vienotība. Turpina Madara Līcīte. Izveidojusies savdabīga situācija, kurā redzams stingrs nodalījums starp esošajām koalīcijas un opozīcijas partijām. Tāpēc aizvadītajā nedēļā noraidīta opozīcijas priekšlikuma par premjera Krišjāņa Kariņa demisiju uzsver Nacionālā apvienība. Partijas ieskatā tas arī pierāda, ka valdības koalīcija ir stabila. Mēs arī gribētu tomēr gūt tādu ļoti skaidru atbildi, pozīciju, vai ir. Vai nav tas saistīts ar valdības reformēšanu, vai tas ir tikai iegans kaut kādām valdības pārmaiņām? Premjers aicinājis koalīcijas partijas kopā ar opozīciju esošajiem zaizemniekiem un progresīvajiem sēsties pie sarunu galda, lai vienotos par pieciem valsts attīstībai būtiskiem jautājumiem. Apvienotās saraksta pārstāvi norāda, ka problēma valstī ir vairāk un saraksts jāpapildina. Mēs neredzam šobrīd jēgu tērēt laiku. Mēs drīzāk fokusējamies jau uz konkrētu jautājumu. Pirmajā vietā drošība, otrā vietā noteikti ir mūsu ekonomikas situācija un risinājumi. To, ka Kariņš joprojām ir gatavs runāt ar partijām, apliecina arī viņš pats. Es aizvien, kā saka, pasniedzu savu atvērto roku visiem pieciem partneriem nākt uz šādām sarunām. Tās ir padziļinātas diskusijas par valsts attīstībai svarīgām tēmām. Skaidrī par iespējamām izmaiņām koalīcijā vēlas arī abas uz sarunām aicinātās opozīcijas partijas. Ja sarunas notiks, partijas turpinās piedalīties. Galvenais ir tas, vai izveidosies tāda situācija, ka vispār ir nepieciešama jauna valdība. Un, ja tā jaunā valdība būs, galvenais ir tas, lai viņi ir spējīgi ne tikai vienoties par aprisēm, bet arī par saturu. Nekāda lēmuma nav, vai mēs iesim vai neiesim kādā veidā koalīcija, tāpēc, ka nav jau nekāda arī piedāvājuma. Vai veidojot nākamo koalīciju, var rēķināties ar vienu balsi vairāk? Šodien par izstāšanos no frakcijas Latvija pirmajā vietā paziņoja Saeimas deputāts Oļegs Būraus, kurš par nepieņemām uzskata savas no jau bijušās frakcijas sadarbību ar partiju stabilitātei, ka esot destruktīvi un nepareizi. Jautājums, kas būs vadītājs? Es neredzu premjeru Kariņu kā nākamo premjeru. Atkārtots mēģinājums pēc piedienu izcīkušajām piecu partiju sarunām, kad uz tām neieradās apvienotās saraksts un Nacionālās apvienības pārstāvji, varētu notikt šonedēļ. Madara Līcīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.